laipni brauciet uz vārtu, tur uzrakstīts. Latvieši uz Brazīliju devās no Hamburgas vai no Šerbūras. Brauciens pāri okeānam ilga gandrīz mēnesi. Daudzi smagi cieta no jūras slimības un sliktā ēdiena. Pirms došanās uz izvēlēto vietu, viņi te saņēma ēdienu, naktsmājas un medicīnisko palīdzību. Nu jā, tas ir tas, ko viņi atbrauc no Latvijas šurp. Un tas savas mantiņas iekšā, vai ne? Nu, ir tā palma zārās lapas, vai ne? Un gulēja tā kā birģeļi. Un tā tie mēži apmēram tā bija. Un tas šos viss. Sievietes gāja pa priekšu mežā, lai izcirstu tās stīgas. Un pēc tam atkal tie vīri gāja un gāzos lielos perobus. Jo vispār visu jau dedzināja. Visu, ko nocirtu, ka nāca jaunie līdumnieki pie savām mājām apcirt mežu, viss nodedzināja. Absolītā zemē, izredzētā zemē. Nomi ir 3. jūlijā, tūliņ, kad atbraucām. Ļoti bēdīgi, tas bija ļoti bēdīgi. Daudz dūmi ir, daudz bērni jau nevarēja izturēt. Bet pat to neviens nesūdzījās. Paldies Dievam, mans tēvs un māzi bija ticīgi, bija neskatījās atpakaļ, neskatījās uz priekšu. 20. gadu vidū vairums vārpas ieceļotāju jau saimniekoja savā īpašumā. Bija uzceltas mazas mājiņas, nolīsti līdumi, iekopti lauki un iegādāti mājlopi. 30. gados vārpas centrs daudz neatšķīrās no Latvijas ciemata. Brazlieši mūs latvieši pieņem tāpat kā savus tautieši. Nevienu starpī mēs nejūtam. Mēs esam brazlieši un latvieši. Mīļais dēdes tēvs, tu atkal pateicies par šo bagāto galvu, ka tu mūs esi svētījis, ka mums nekas netrūkst. Neļauj arī trūkt uz priekšu, dēdes tēvs. Vārti mūsu ceļus, mūsu, kur mēs iesim, kur mēs brauksim, ka mums viss izdoties pēc tava prāta. Amen. Savādas sajūta. Atmiņas ir, bet viss jau tās kopā. Nav vairs tā piekrāt. Pieķerties tādu pamatu. Viss ir mainījies, viss, kas ir savādāks te. Jā.